Labvakar, kā mani mīļie skatītāji! Laipni lūdzu jūs uz manu raidījumu Dīmona stāstu pasaku laiks. Liels paldies jums par parakstīšanos uz manu raidījumu, par jūsu laikiem, komentāriem un ziedojumiem. Visu informāciju par ziedojumiem jūs varat atrast komentāros. Un šodien dienas stāsts sauksies Divi draugi. Pirmā Samuela grāmata. Kenijam Saulam bija dēls, vārdā Džonatāns. Viņš bija stalts jauneklis un drošsirdīgs karavīrs. Kad Dāvids atnāca dzīvot Saulam namā, viņi abi noslēdza draudzību. Džonatāns dāvināja Dāvidam savu mēteli, jostu, bruņas un zobenu. Dāvids bija izveicīgs karavīrs un Sauls viņu iecēla par virsnieku. Kad tauta uzgavilēja Dāvidam vairāk nekā Saulam, Sauls sāka Dāvidu ienīst. Reiz, kad Dāvids spēlēja kokli, Sauls dusmās svieda šķēpu un gribēja Dāvidu nonāvēt. Ak vai. Dāvids atstāja pili un paslēpās. Saula dusmas un naids pret Dāvidu nerimās. Viņš sūtīja Džonatānu pie Dāvida un aicināja to uz svētkiem. Džonatāns zināja, ka Sauls grib Dāvidu nonāvēt. Džonatāns brīdināja Dāvidu un lika viņam paslēpties. Kad svētku dienā Dāvida vieta pie galda bija tukša, Sauls sacīja Džonatānam, kāpēc tu paslēpi Dāvidu? Ved viņu šurp, viņam ir jāmirst. Kāpēc tu dusmojies uz Dāvidu un gribi viņu nonāvēt? Ko viņš te ļauna darīs? Ar viņu palīdzību tu esi ienaidniekus uzvarējis, atbildēja Džonatāns. Šie vārdi Saulu vēl vairāk saniknoja. Viņš dusmās pacēla škēpu pret savu dēlu Džonatānu. Džonatāns piecēlās no galda un atstāja namu. Otrā dienā Džonatāns uzmeklēja Dāvidu un pastāstīja, kas noticis. Viņi zvērēja viens otram uzticību un draudzību. Džonatāns atgriezās atpakaļ pilsētā, bet Dāvids bēga tuksnesī un palika tur līdz Saula nāvei. Tālāk, mani mīļie, jūs paldies un uz trīs tikšanos atā.